atceros, kad es pirmo reizi šeit atbraucu, ja, tad parasta skola, parasta sociālismu celtni ar visiem šķībiem logiem un ar visām problēmām, kas toreiz bija. Ir, nu, viss ir uzplaucis, viss ir atplaucis, ja, mūzikas novirziens, kā tradīcijas mūzikas novirziens, kā sistēma. Ja. Nu, par visu to ir prieks, tas viss ir ļoti, ļoti, ļoti labs rezultāts. Protams, par ēku un par koncertu zāli, paldies pilsētas vadībai, bet, nu, protams, tas arī nebūtu, ja mums nebūtu attiecīgais līmenis. Ja. Tā kā tas ir roka rokā. Ja. Tie visi ir mēs, ja, patreizie skolēni bijušie absolventi, ja, kas kā sanāk kopā, tā atkal dziedēšu kažociņu un tā tālāk. Ir dziesmas, nu, ja runā par dziesmām, tad ir dziesmas, kas man ir radušās būtis 10 minūšu laikā. Ja? Man iedod tekstu, kurš ir tik lidojošs, kurš ir tik momentā rada pareizo attiecīgo noskaņu un 10 minūtēs dziesma ir gatava. Ir tādi gadījumi bijuši. Ir dziesmas, kas nāk ilgi un pamatīgi. Pamat jau nemainās. Prasme lasīt notis, prasme internetu. Atraisīt, atvērt skanīgas balstiņas, ja? Tie mūžīgi uzdevumi. Ja? Tikai tad, kad tas ir izdarīts, tad sākas līmenis, tad sākas kvalitatīvs priekšnes. Un tas saliedē visu skolu, ja? zem šīs kultūras zīmes. Viņš stundās ir ļoti diženis un viņš ļoti labi iemāc, viņš ir stingrs un ļoti prasīgs, bet tas, manuprāt, ir arī ļoti vajadzīgs, jo mūsdien jaunatne ir tāda ļoti pagājis, un tāpēc domāju, ka ļoti ir vajadzīgs tāds stingrs un noteikti skolotājs. Labākais direktors, skolotājs, komponists, jā, aktīvs, foršs kolēģis, tā kā visu to labāko. Vislabākās atmiņas, tieši tā. Jā, tāpēc esam šeit.
Daigai Rudītei. Margitai Kamiņai. Ingu Lielokā. Tas pirmais kurs ieceļāts bija skolotāji un direktorai Ilkai Rudzei, bez kuras mēs šeit nebūtu un šī mūzikas novirziena nebūtu. Nenoliedzami talantīgākais mana dziesma interpretents un mans ideja ģenerators ir šī Lienīte. Trešo pušķi es gribu pasniegt Ievai Lētei, bez kuras savukārt nebūtu šī dziesmu krājuma. Kad es šo dziesmu krājumu paņēmu rokā, man tāds siltums, tāds mīļums.